Godinot Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas 33. gada dienu un simboliski sveicot mūsu iedzīvotājus, valsts augstākajos sakaru toņos šonadēļ tradicionāli tiek pacelti valsts karogi. Šajā rītā mēs esam sazinājušies ar Latvijas valsts radio un televīzijas centra pārstāvi Vinetu Sprugaini. Labrīt! Labrīt! Jā, šī, protams, ir tāda nemainīga tradīcija valsts svētku laikā jau kļuvusi. Un, Vinet, sakiet, cik tad toņos kopumā sarkanbalts-sarkanais karogs augstu jo augstu plīvos šajā nedēļā? Šogad un šo sezonu maijā esam ieplānojuši pacelt 16 toņos. Šobrīd jau plīvo Daugavpils, Rēzeknē, Viesītē, Siguldā, Jelgavā un Tukumā. Un šodien pacelsim arī Valmierā, Cesvainē, Liepājā, Ventspilī, Preiļos, Viļānos, Līvānos, Sabilē, kā arī Rīgas kultūrvēsturiskajā centrā esošajā sakara turnī Ērgļielā un rīt no rīta Zaķisala. Ja mēs šobrīd redzām skatus no Siguldas, tur Viesturs Viļumsons un Aivars Bērziņš bija tie divi cilvēki, kuri kāpa augstu turnī, lai paceltu Latvijas karogu un lūk arī redzam, tas tiešām skaisti plīvo. Šie toriņi, kuros sakaru toriņi, kuros tiek pacelti karogi, cik nozīmīgi tie ir joprojām sakaru infrastruktūrai kā tādai valstī? Nu, viennozīmīgi šis ir sakaru infrastruktūras mugurkauls, gan vēsturiski, gan mūsdienās, un toriņi ir aktīvā darbībā esoša infrastruktūra, kas iedzīvotājiem ir redzama katru dienu, un ļoti daudzās pilsētās toriņi ir vairāk nekā 60 gadus un kļuvuši par tādu neatņemumu pilsētu vidus sastāvdaļu, tieši tāpēc savulaik dzima šī ideja. Pēc tam, kad Zaķisalas augstākajā karoga mastā bija plīvojis karogs, ka arī citur reģionos iedzīvotāji labprāt savā pilsētas augstākajā karoga mastā šos svētku rotu redzētu. Un 18. Gadā, simboliski svinot valsts simtgadi, mēs arī aprīkojām ap 20 torņiem ar karoga mastiem un izgaismojumu tienakts tumšiem laikam, un uzsākām karogu pacelšanu. Piemēram, Siguldā tornis ir visai īpašs, jo tas ir celts 72. Gadā. Vēsturiski oriģināli leģenda stāsta, ka tā esot raķešu šahta, nevis tornis, bet raķešu šahta, kas pacelta uz augšu. Un interesants ir stāsts par torņa aviācijas drošības krāsojumu, jo tad, kad torni uzcēla, viņam nokrāsoja sarkanu, baltu sarkanu svītru. Un jūs varat iedomāties 72. Gadā, tas bija visai kliedzošs brīvas Latvijas karoga simbols pilsētā. Nu, miļā miera laba, toreiz tika piekrāsota vēl viena balta, vēl viena sarkana josla, bet nu, krāsojumi kaut vai leģenda ir simusi. Karoga stāsts Siguldā bija sācies jau 72. Gadā. Jā, šobrīd arī jau jūs pieminētos Siguldas torni tieši redzam, un redzam arī, ka karogs pacelts un skaisti plīvo. Un šobrīd paskatīsimies, kā Jelgavā izskatījās. Arī karogs Jelgavā pieminēšu karogu uzvilka mastā Vladimirs Prahņevičs un Jurijs Smoļins. Lūk, tiešām skaisti pret zilām debesīm. Tā ir Jelgava. Un jau to daļu mēs pēc mirklīša redzēsim arī kādus no Tukuma. Tukumā Edvards Putiļins, Rihards Rudzāns un Normunds pamatnieks arī ir kungi, kuri devās un kāpa augstu, un lūk šeit redzam, kā arī skaisti karogs patiešām plīvo. Pavisam īsi, kurā no torņiem karogs plīvo visaugstāk vienatī? Jūs varat mums to atklāt? Nu, ja virs jūras līmenis. Rīdien Zaķisalā, bet septiņi no mūsu torņiem ir virs 20 metriem, to starp Daugavpils, to starp Rēzekne, Valmiera, Cesvaine, Viesīte, tā ka šajos torņos karogs ir virs 200 metriem, bet Cesvaine gribu uzsvērt īpaši, jo Cesvaine, ja mēs mēramies ar šiem te augstumiem, tad Cesvainai karogs ir visaugstāk virs jūras līmeņa, jo pats tornis ir 200 metrus augsts un atrodās pakalnā, kas arī ir teju 200 metrus virs jūras līmeņa, tāpēc simboliski mēs smējamies, ka Cesvainas puiši paceļ karogu Cesvainai, tad viņi no augšas skatās uz Zaķisalu uz leju. Ja? Es ceru, ka viņi mūs redz, mēs viņiem labprāt pamāc. bet vēl mums vēl viens video sarunas laikā ir apskatāms arī no Daugavpils, kā karogs plīvo un tika pacēlis tur ar citu Pāvels Rakickis un Eduards Krops arī pacēla šo karogu. Un arī, jā, mums māja. Arī mums māja. Mēs, protams, virtuāli pamākam arī šobrīd. Jā. Šis ir īpašs sveiciens Rīta Panorāmas skatītājiem. Tradicionāli Pāvels un Eduards tiešām šo sveicienu valstī jums un skatītājiem.